Ir 10 no rīta un šķiet visa Rīga sastingusi vienā lielā sastrēgumā. Taču par spīti tam, mūziķiem gandrīz precīzi ir izdevies ierasties Latvijas radio pirmajā studijā, lai pieslīpētu pēdējās nianses koncertu programmai. Un kaut arī tas ir tikai mēģinājums, jau tagad ir skaidrs, ka rītdienas koncerts būs vienkārši lielisks. Remiks ir sevišķi instrumentālā mūzika, tā jau ir tāda mūsu nacionālā klasika. Tad būtu grēks to kaut kādā veidā neiekļaut sadarbībā ar Big Bandu, jo nu, tā ir ļoti nozīmīga labs puse gan attiecībā uz džezu mūziku, gan uz improvizāciju, gan uz džezu vai džezu roka kompozīciju. Kāds ir lielākais izaicinājums spēlējot ar Big Bandu? Nospēlēt pareizes notes. Big Bands jau ir ļoti profesionāla vienība, un tas viss ir uzrakstīts partitūrā, bet mums ir atstāt tāda diezgan brīva telpa, kur mēs varam arī improvizēt, protams. Nu, tas galā ir džezs, jā. Atbildība ir, bet šodien pēc šī mēģinājuma, kā saka, sāk parādīties kaut kāda pievienotā vērtība mūzika. Jāatrod bija tas pareizais skanējums, raksturs skanējums katram skaņdarbam. Tas bija tas galvenais mūsu uzdevums. Vai var teikt tā, aizveru acis? Un atkal kā toreiz, vai tomēr ir cits sajūts? Nu, Big Band, tas uzreiz ir tādas pūtēju masas un tamlīdzīgi, jo mēs jau arī tajā laikā, mēs īstenībā tos pūtējus, ka mēs rakstījām platus šeit, mēs jau viņus uz sintezatoru un tur imitējām. Tāda prasās Big Bands, kā saka, riktīgs spēks. Kompozīcijas īpaši šim koncertam aranžējas Latvijas radio Big Banda pianists Viktors Ritovs, papildinot remiks skanējumu ar Big Banda temporālajām krāsām. Viktors Malats. Katrā skaņdarbā kāda odziņa. Tur taisni iezīmējās tas Big Banda naturālais skanējums. Šī mūzika ir daudz humora, ļoti skaistas melodijas, daudz pozitīvisma. Rezultāts šoreiz sanāca ļoti veiksmīgs. Labi, kad var atcerēties tos laikus vienkārši un tad paklausīties arī jaunās skaņās. Atcerēties tos laikus un ļauties remiks instrumentālās mūzikas valdzinošajam skanējumam jaunās krāsās, tas varētu būt labs plāns rītdienas vakaram. Eva Heinsberga, Igors Stāds, Latvijas televīzija. Jā.